Re, viss ēters ir te! Bet turpinājumā pašmāju kino jaunums. No vakardienas līdz pat 8. martam kinoteātrī Splendid Palace notiek otrais starptautiskais dokumentāla kino festivāls Art Doc Fest Rīgā. Bet rīt festivāla ietvaros notiks jaunās ukraiņu režisors Halīnas Gorlovas 2020. Gada filmas. Šīs lietas nekad nebeigsies Latvijas pirmizrādi. Šorīt uz sarunu mums pievienojas filmas producenta Ilāna Bičevska. Labrīt! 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 Jāteic, ka festivāla programmā iekļauts 28 dokumentālās filmas no 14 valstīm. Filma Šis lietus nekad nebeigsies. Šķiet tiešām sasaucas ar starptautiskajiem notikumiem. Pat laban, Ilona, kā jūs teiktu, ko atklāja šī filma? Šī filma ir personiskas stāsts par jaunu cilvēku, kas izvēlās doties no Sīrijas uz Ukrainu, no viena kara nokļūst nākamajā un izvēlās brīvprātīgo ceļu doties sarkanajā krustā un palīdzēt cilvēkiem. Tas ir stāsts, personisks stāsts par vienu cilvēka identitātes meklējumiem, pieaugšanu un arī visus ģimenes likteni, kas tika pakļauts kara ietekmē. Jā, filmā pērn izrādīt vairāk nekā 60 pasaules festivālos, vairāk nekā 40 valstīs. Kā jūs teikt, kas ir šīs filmas panākuma punktā? Tā ir ļoti spēcīga kinematogrāfija, ļoti jaudīgs radošais kolektīvs, Alīna Gorlova, jauna režisora, savos 20 gados ir bijusi visos tajos karstajos punktos, un arī šis personīgais stāsts, jauns cilvēks kameras priekšā un arī tie izvēles meklējumi par labu vienai vai otrai izvēlēja sarežģītos apstākļos. Nu, ko viens no akcentiem, viens no akcentiem šajā dokumentālo filmu festivālā, tur bagātīga programma, daudz stāsta